Labdien! Šī video mērķis ir iemācīties apstrādāt datus ar divām datu apstrādes programmām – Microsoft Excel un Desmos. Lai to izdarītu, mēs no sākuma veiksim mērījumus, to teikt tā simulācijā, saistībā ar otro Ņūtona likumu. Mērīsim, kā spēks ietekmē pātrinājumu, un pēc tam, izmantojot šos datus, tad viņus apstrādāsim un beigās iegūsim arī ratiņu masu, šajā gadījumā palēko ratiņu masu. Nu ko, ķersimies klāt, un pirmais iepazīstināšu ar simulāciju. Ir tāda ļoti skaista mājaslapa, Wild Haired Science Teacher, kurā šis fizikas skolotājs vai zinātņu skolotājs, dabaszinātņu skolotājs ir izveidojis dažādas simulācijas. Un viena no simulācijām ir par pull cart. Ir domājot par to, ka mēs varam tā kā bīdīt ratiņus, izmantojot atsperi. Un šo arī tad izmantosim. Kā viņi strādās, tā tad jūs redzat, te ir atspera ratiņi. Mēs esam ielikuši pelēkos ratiņus un mēs tos ratiņus mazliet iesvārstīsim. Tas, ko es aicinu jūs, ir arī sekot šim līdzi, atvērt savā datorā, kur jūs to darat, vai viedierīcē, atvērt simulāciju un veikt mērījumus un pēc tam arī kopīgi veikt datu apstrādi. Jā, ja vajag, nopauzējam, izdaram lietas. Nu, un ko tad turpinām? Iesvārstības būs tā, ka mēs atvilksim šo te atsperi, un atvelkot atsperi, mēs redzam, ka tie ratiņi sāk pārvietoties. Viņi pārvietojas nevienmērīgi, jo mums ir pielikts spēks, kurš nu, tā kā rada pātrinājumu. Un jūs redzat, ka šeit arī apakšā labajā stūrī jūs redzat, kā spēks un pātrinājums savstarpēji ir saistīti. Nu, atspere, kā jau pakļauta huka likumam, tad jo vairāk izstiepta vai jo vairāk saspiesta, tad viņai ir lielāks spēks. Un skaidrs, ka ir jo lielāks spēks, tā atspere rada, jo lielāka elastības spēku viņa rada, jo attiecīgi mums ir arī lielāks pātrinājums. Lielāks pātrinājums gan nenozīmē to, ka ratiņiem uzreiz būs lielāks ātrums tajā brīdī, bet tas jau ir cits stāsts pie svārstībām. Tas nav mūsu šīs dienas video mērķis. Bet, nu, kamēr mēs esam runājuši, mums ir veikti pietiekami daudz mērījumi. Redzam, viņi arī ir nedaudz izkliedēti, kā tā mazliet simulētu reālo dzīvi, jo veicot mērījumus, nu, nekad nav viņi precīzi. Vienmēr ir jāņem vērā kāda mērījuma vai gadījuma kļūda. Bet dati ir, un tagad tos datus vajadzētu kaut kādā veidā iegūt, lai izmantotu tālāk apstrādē. Mēs izmantosim šo te pogu, eksport CSV, un izeksportēsim tā saucamo comma separated value, jeb ar comma atdalītu vērtību datu formātu. Tas ir vienkārši fails, ko bieži vien izmanto lielāku vai mazāku apjomu datu strukturēšanai, lai viņus var pēc tam varētu izmantot ar dažādām programmām. Ne tikai, piemēram, populāro Excel, bet arī ar citām. Un to tad mēs arī darīsim. Vērsim vaļā Exceli. Un šajā brīdī, kad esmu atvērs Excel, mums vajag kaut kādā veidā tos datus dabūt iekšā. Nu, tad tas, kā mēs to dabūsim, mēs ņemsim šeit tādu pogu dati, ka man jau ir uzplikšanāts, un te būs tāda poga no teksta jeb CSV. Tātad importēsim datus no teksta vai komandu atdalīto vērtību faila. Varbūt, ja jums ir angliski, tad jums būs data from CSV. Atradīsim, kur mums tie dati ir. Manā gadījumā tie ir sadaļā lejupielādes. Vērsim vaļā un skatīsimies, kas tad tur sanāk. Tad pirmais, ko viņš dara, tas dators jau sāk atpazīt. Viņš zina, ka, reku, man ir norobežotais komats. Ja? Tad es atdalu datus ar komatu. Viņš tos datus, kas sākotnē izskatās, vienkārši kaut kāds teksta blāģis sastruktūrē jau pa šūnām. Un automātiski ir atpazinis, tātad varam datus importēt. Ja no gadījumā jums šāda iespēja ir, tad nu, pārbaudam, vai tur ir komats, kols, šie dati konkrēti no šīs simulācijas nāk parasti ārā ar atdalījumu komats. Un ielādējam datus iekšā. Esam dabūjuši datus, kur mēs redzam ratiņus, pelēkie ratiņi, mēs redzam viņa pātrinājuma vērtības un spēka vērtības. Mums interesēs varbūt mazliet samainīt, jo, ja mēs tīri skatāmies no pētniecības viedokļa, tad spēks ir mūsu neatkarīgais lielums, mēs apzināti mainījām spēku, izstiepjot vai saspiežot atsperi, un tā rezultātā mainījās ķermeņa pātrinājums. Tātad šīs kolonas samainīsim, nospiedīsim uz kolonu B, paņemsim aiz maliņas un aizvilksim otrā pusē. Jā,
Tā, varbūt ne tādā veidā, tas varbūt nebūs labi. Uzkrištam kolonu B, nospiežam pogu Shift, un tagad viņu tā kā aiznesam. Nospiežam Shift un aiznesam, tā kā mēs viņu samainam vietā. Nu, lūk, mums ir mūsu dati, un tas, ko tagad darīsim, mēs viņus apstrādāsim ar Exceli un ar Desmosu. Bet, lai viņus varētu apstrādāt, tomēr uztaisīsim datu kopiju, jo man būs vienā no programmām viņa vajadzīga mazliet citādākā noformējumā. Tā kā iezīmēsim kolonu B un C, nospēdīsim Ctrl C, nokopēsim un ieliksim tepat tās blakus. Un iemesls man būs tāpēc, ka Desmos programmā mēs izmantosim ar punktu atdalītās vērtības. Tur kā decimālais atdalītājs ir punkts, nevis komats. Mūsu gadījumā mums Excelī man ir iestatīts komats, nu, bet vajadzētu kaut kā to komatu dabūt. Nu, tad šiem zaļajiem datiem nomainīsim visus punktus uz komatu. To var ļoti viegli izmantot ar aizstājai funkciju. Saīsinājumu taustiņš, lai tiktu pie aizstāšanas, ir Ctrl, nospiežam Ctrl un H. Nospiežot Ctrl un H, mēs atvērsim tātad Find un Replace vai atrast un aizstāt logu. Ko man vajadzētu atrast šajā gadījumā iezīmētajās kolonās? Vajadzētu atrast punktu, un viņu vajadzētu aizstāt ar komatu. To arī daram, aizstāt visu, bet tā kā es esmu iezīmējis tās divas kolonas, viņš aizstās tikai šajās divās kolonās. Aizstāt visu, yes, 390 gadījumi, aizvērt. Bet, nu, te ir parādījušies daži tādi, nu, kā var pateikt, ka tas ir, ka tie skaitļi, jūs redzat, ka tas skaitlis ir labajā pusē. Bet ir tāds mīnus 9 parādās, nu, kur šī īsti nav skaitlis, viņš neuztur viņu kā skaitli, dators, viņš ir kreisajā pusē kā teksts, nu, tad man vajag ieklikšķināt, lai pārbaudītu, ka tas tiešām ir skaitlis. Nu, tam labajā pusē tam tur nevajadzēs tik ļoti. Pārskatām, vai vēl ir kāda tāda vērtība, kas lec ārā. Manā gadījumā ir vēl mīnus 12, ieklikšķinām mīnus 8. Un tā, ka viņš aizlic labajā pusē, tad es skaidri zinu, ka tas dators viņu uztver, programma viņu uztver kā skaitli. Nu, tad viss kārtībā varēsim zīmēt grafiku. Tā, man vēl ir mīnus 11 un tā. Nu, ko, esam līdz tam tikuši. Varam atgriezties sākumā, tad atgādinu samainītās kolonas tāpēc, lai korekti attēlotu grafiku, jo Excelī tā noklusējuma princips ir, ka pirmo kolonu viņš izmanto kā neatkarīgo lielumu, jeb to, ko liks uz horizontālās asas, jeb tā saucamās x-as. Tāpēc šajā brīdī, kad es iezīmēšu visus datus, nu, es varētu arī iezīmēt faktiski divas kolonas. Un tad es nospiedīšu pogu ievietot, un mēs izmantosim izkliedi, jeb angliski to sauc par scatter diagramu. Ievietosim scatter diagramu un ņemsim parasto, kur ir vienkārši punkti. Un redz, kur dabūjām arī grafiku. Pirmais grafiks gatavs, ļoti skaists, ļoti līdzīgs tam, kas jau bija arī tajā programmā, bet nu šo mēs varēsim apstrādāt. Tātad uzrakstīsim arī nosaukumu, ka tas mūsu gadījumā ir ratiņu pa trīnājums atkarībā no spēka. Vajadzētu pilnīgi korektam grafikam vēl uzlikt arī to, kas ir uz asīm. Šajā gadījumā tie būtu asu virsraksti. Varam pierakstīt, lai būtu korekti F, ņūtoni. Un mēģināsim izdzēst. A, metri sekundē uz sekundi. Nu, tad tas būtu pātrinājums. Tātad pātrinājums atkarībā no spēka. Nu, jūs esat pamanījuši arī to, ka tajos datos ir gan pozitīvas, gan negatīvas vērtības. Nu, tas tā kā parāda to virzienu. Tātad, ja mēs pieņemam, ka pa labi, noklusējam princips, ka pa labi ir pozitīvais virziens, tad, ja ir pozitīvas vērtības, tad viņš pātrinājās pa labi. Bet tajā pašā laikā jūs redzējāt, ka ratiņi kustējās arī pretējā virzienā. Nu, tā tad viņš arī pātrinājās pa kreisi. Ja? Bet varbūt arī situācijas, kad viņš bremzē. Nu, tad arī bremzējot varbūt arī pretējs spēks. Un tas nenozīmē pretējs spēks un pretējs pātrinājums, nenozīmē, ka viņš obligātajā virzienā kustējās. Tas nozīmē, ka viņa šis spēks un pātrinājums bija tajā virzienā. Bet nu, tas šajā gadījumā nav kritiskākais, bet to būtu labi vienkārši saprast. Kad pātrinājums un spēks ir savstarpēji saistīti pēc otrā Ņūtona likuma, ka pātrinājums ir tajā virzienā, kurā ir spēks, bet tas nenozīmē, ka kustība ir tajā virzienā. Jo, ja man ir sākotnējs ātrums, viņš var arī nepārvietoties tajā virzienā, kurā ir pātrinājums.
Nu, lūk, un tad nu, mums vajadzētu tagad iegūt, esam dabūjuši datus, redzam, ka viņi izstās pēc lineāras taisnes, pēc lineāras vienādojuma, tad mēs varētu pielikt tendences līniju, lai iegūtu taisnes vienādojumu. Tātad spiežam labo taustiņu uz datiem un pievienojam tendences līkni. Mēs redzam, ka viņai vajadzētu būt lineārai ļoti labi, tātad uzliekam, ka viņa ir lineāra. Iestatīt kruspunktu mums būtu labi, lai viņš ietu caur punktu 0, 0. Jo skaidrs, ka tad, kad spēks ir 0, tad arī pātrinājums būs 0. Parādīsim vienādojumu diagramā. Nu, R kvadrātā vērtība arī var likt, ja vēlamies, bet nu, tā tad mums ir kaut kādi dati. R kvadrātā vienkārši parāda to, cik labi tā tendence līnija apraksta šos datus. Nu, jo tuvāk vieniniekam, jo labāk. Nu, mūsu gadījumā mēs rekur varam redzēt arī mūsu vienādojumu. Un apskatot šo vienādojumu, mēs arī varam ieraudzīt, nu, ka viņš ir uzrakstīts matemātiski. Viņš ir uzrakstīts matemātiski ar Y un X, īsti tam Excelim nesaprotot, un tas ir diezgan skaidrs un saprotams, ka Excels jau nesapratīs, ka es izmantoju burtus A un F, bet nu, mēs varam tagad pārrakstīt, un mēs varam ierakstīt arī, ierakstīt, ka faktiski no mūsu vienādojuma mēs esam iegūši vienādojumu, ka A, Es varētu priekš izēt, lai A ir 1,99F. Okay. Mums ir mūsu vienādojums. A ir 1,99F, jo tas Y, ja tā var teikt, ir A, un tas F, jeb X ir F. Ja? Bet nu, mēs skaidrs, ka mēs izmantosim tā, tad, nu, mūsu fizikālos lielumus. Jautājums, kas tad bija tas 1,99? Nu, ja mēs atceramies otro Ņūtona likumu, tad otrais Ņūtona likums algebriski rakstot bija A ir F dalīts ar M, tad mēs faktiski šajā gadījumā varam ieraudzīt, ka tas faktiski ir 1 dalīts ar M, reiz F, nu, mēs varam šādi sadalīt, un tas nozīmē, ka mūsu 1,99 ir 1 dalīts ar masu. Un no tā mēs varam noteikt, tātad 1 dalīts ar M ir 1,99, Un mēs varam dabūt masu, ir 1 dalīts ar 1,99. Tas, mēs, ka tur, tas ir faktiski 1 dalīts ar 2, un tie ir 0,5 kg. Tad 0,5 kg. Tātad mūsu dati liecina, balstoties uz šo taisnes vienādējumu, ka šo ratiņu, šo pelēko ratiņu masa bija 0,5 kg. Nu ko? Tik tālu pamat ideja. Kā mēs to varam izdarīt ar Excel palīdzību. Un tagad šo pašu mēģināsim izdarīt arī ar Desmos programmas palīdzību. Desmos ir lietotne, tā kā programma internetā. Un pamēģināsim arī to izdarīt. Viņa ir ļoti ērta, ļoti skaista. Tātad atveram internetu, ierakstam desmos.com un nu, tā kā veidosim grafiku. Kā mēs veidosim grafiku? Vienkārši spiedīsim Graphing Calculator un vērsim vaļā. Tā desmas programmas pamata ideja ir tāda, ka reku mums jau ir dota koordinātu sistēma, un mums vajag vienkārši ievadīt datus kreisajā pusē, un viņš tos datus parādīs kā grafiku. Viņš izmantos tieši to pašu principu, ka pirmā as ir tā x as, un otrā ir y as, un atcerieties, ka šajā gadījumā kā decimālais atdalītājs būs punkts. Līdz ar to mums vajadzētu izmantot tos datus, ko mēs iepriekš nokopējām. Mēs vienkārši varam iezīmēt abas kolonas, iekopēt, nokopēt ar Ctrl C, nu, un ielikt iekšā vienkārši Ctrl V. Labā, nekas nesanāca. Ejam atpakaļ, kaut kas mums nesanāca, paskatīsimies, kas mums nesanāca. Tā. Varētu būt, ka vajadzētu nekopēt visas kolonas, bet iezīmēt tikai tos datus, iezīmēsim tikai tos datus, kas mums ir vajadzīgi. Tātad tikai mērījuma dati. Ja? Un šajā gadījumā mums to datu ir ļoti daudz. Nu, mēģināsim visus parādīt, lai redzētu, ka tie grafiki ir ļoti, ļoti līdzīgi. Pamēģināsim tad šādi. Iekupēsim datus, iezīmēsim datus.
Iesim iekšā un iekupēsim. O, sanāca, reku, super. Tātad nevajadzēja likt tās kolonas. Bet viņš ir iekupējis un tev redzēt, ka kopā ir ļoti, ļoti daudz dati. Bet mēs redzam, nu, foršs ļoti skaists grafiks. Varam arī šeit labajā pusē uzlikt arī nosaukums. Teiksim, X as mums bija spēks. Ja, F, ņūtoni. Un Y as bija A, metri sekundē uz sekundi. Ja, tātad metri sekundi kvadrātā. Varam uzlikt projector mode, lai viņš tāds lielāks. Oh, nevajag peik. Ļoti lieli tie punkti, to mums varbūt nevajag. Bet tu esam dabūjuši grafiku, un tas interesantākais ir tas, ka mēs viņu varam tur ļoti skaisti bīdīt. Mēs varam arī asis pamainīt. Ja? Tātad redzam, o, mums te ir līdz 15 ņūtoniem, mums tik tālu nevajag. Mēs varētu, ka tas X as ir tikai līdz 10 ņūtoniem. Ja? Un Y as mums arī pilnībā pietiek no mīnus 20 līdz plus 20 šajā gadījumā. Mīnus 20, plus 20. Ja, un tad mēs iegūstam izvērstāku grafiku. Un viens no ieteikumiem ir vienmēr mēģināt taisīt izvērstu grafiku, lai varētu pamanīt kaut kādu tendenci un izanalizēt. Nu, un tagad pieliksim klāt lineārus funkcijas vienādojumu. Tad mēs redzam, ka šie dati seko lineārai funkcijai. Y ir. Kāreiz X, tas ir vispārējais apraksts lineārai funkcijai bez brīvā locekļa. Ja būtu vēl brīvais loceklis, tad būtu plus B, bet nu, mums šajā gadījumā nevajag to plus B, jo mēs zinām, ka šim grafikam būtu jāiet ar punktu 0, 0. Un šī programma mums liek tagad pielikt add slider, ja pielikt slider, tad tā kā vērtība pielietot, slīpuma koeficienta vērtība. Noklusējuma princips ir vieninieks, bet uzklikšanot virsū mēs varam samainīt. Nu, izskatās, ka grafiks ir augošs, tātad vērtība būs no nulles, pieņemsim līdz nu, kādam pieciniekam. Ja? Un mēs varam uzlikt arī cik smalki, tātad solis 0,1 vienība. Tas nozīmē, ka tagad es varēšu tā kā, nu, tā kā bīdīt par šo te joslu punktu un mainīt to slīpumu. Redzat, es viņu varu mainīt. Un šajā gadījumā Nu, pielāgot, kas man šķiet ir tas precīzākais apraksts, nu, izskatās kaut kas šāds te. Vai ne? Tā kā lielāk ir punkti vienā pusē, ir punkti otrā pusē, un te vēl tā kā skaist uz līnijas. Bet tā kā atšķirībā no Excel'a, šajā gadījumā man nākas pašam pielāgot. Excel's izmantojot matemātiskas aprēķinus, iegūst labāko tendences līniju. Mūsu gadījumā šī tad ir mūsu tā kā, nu, faktiski, kā mums izskatās, ja, varētu būt mazliet uz augšu, mazliet uz leju, bet, nu, šis divnieks ir labi. Un ko tas nozīmē? Nu, tā tad tas nozīmē, ka mēs atkal esam ieguši vienādojumu, Y ir 2X, ja, nu, ja mēs izmantosim datus, kas mums ir doti, kā skaitļi, tad tas, piedodiet burti, kā apzīmē, mums ir A, ir 2F. Un, ja apskatāmies atpakaļ uz mūsu Exceli, tad īstenībā, esam iegūši tieši to pašu vienādojumu, nu, kas būtu diezgan arī saprotami, jo ir tie paši dati, tikai cits rīks. Bet nu, ir grafiks, ir vienādojums, nu, ja gribam, es Excelī šeit pierakstīšu, tātad no desmosa gadījumā, tātad desmosa gadījumā mēs dabūjām vienādojumu, tātad A ir 2F, no kurienes mēs varam izsacināt, ka masa ir 1 līdz ar 2, nu tā, tad tieši tas pats slīpuma koeficients, un tie ir 0,5 kilogrami. Yes, forši, super, tātad esam šo iegūši. Ar divām metodēm iegūši ratiņu masu. Okay. Nu ko? Tas arī mūsu gadījumā bija galvenais, ko es vēlējos jums pastāstīt. Mēs atkārtošu vēlreiz veicām mērījumus. Balstot un tad iegūstot mērījumus, es parādīju, kā to CSV datus var ieimportēt Excelī un kā izveidot grafiku izmantojot Exceli vai izmantojot Desmos programmu, kas ir brīvi pieejama internetā. Ja nu kādas neskaidrības, tad nopauzējiet, ja nespējāt tikt līdzi, nopauzējiet, patiniet atpakaļ, pamēģiniet un noteikti, pēc tam, kad esat šo izdarījuši kopā ar mani, pamēģiniet tieši to pašu, dabūt ar ziliem ratiņiem masu un oranžiem ratiņiem masu. Nu, izvērtējiet, kādas vērtības jūs tur iegūsiet, veicat mērījumus
veicat patstāvīgu datu apstrādi un no taisnes vienādojuma iegūstiet attiecīgi kā ratiņu masas vērtību. Paldies par uzmanību! Tiekamies kādu citreiz!